Sveiki, man sauc Vita Darnicka, es strādāju valsts ieņem dienestē, esmu ģenerāldirektora vietniece un informātikas pārvaldes direktora. Faktiski galvenais par IT un valsts ieņem dienestā. Tu esi domājis vispār kļūt par galveno? Nē, par galveno neesmu domājis. Man pietiek ar to, ka es atbildu par visam informācijas sistēmu un attīstības stratēģiem un dažādām tādām lietām. Jums ir tagad, mēs arī pieskārāmies tam jautājumam tu savā prezentācijā par analītiku. Jā. Kāda valsts ieņēmuma dienestam ir fantastiska analītika. Tad Paldies, tu teici, ka tas ir balstīts uz lieliem datiem, jā. Un tā varbūt tu varētu pastāstīt nedaudz dziļāk par šo tēmu. Nu, īstenībā ar tiem lieliem datiem un risinājumiem vienmēr ir ļoti grūti pastāstīt dziļāk. Tā vienkārši, tāpēc paņemsim to nodokļu maksātāju reitingu, kur ir daudzi arī ievērtējuši un izmantojuši. Un tieši tas gan datu esamība, gan ilgais darbs, gan zināšanas, ko nozīmē tie dati, mums ļāva saveidot it kā tādu ļoti vienkāršu luksafora tipa risinājumu, kur katrs var uzņēmuma vadītājs ienāk iekšā un apskatīties, kā viņš izskatās kopēji Latvijā, izskatās savā nozarē, pēc visdažādākiem radītājiem, kas mūsuprāt pasaka, nu, cik viņš ir kārtīgs saimnieks no valsts ieņemdienas puses. Un mēs to arī jūtam arī caur dažādiem jautājumiem un interesēm un to, ka daži bišķiņ kadreiz ir neapmierināti, ka viņi gluži nav pirmie, bet ir tikai otrie un mums atkal patīk, ka daudz grib būt pirmie, jo tas nozīmē, ka mēs tādā veidā pozitīvi veicinām to, ka pats uzņēma arī domā, kā viņi izskatās arī no nodokļu disciplīnas un ne tikai viedokļa. Bet kā jūs esat arī analizējuši, tas, kāpēc viņiem tas ir svarīgi, kāpēc uzņēmējiem tas ir svarīgi? Kā viņi izstāsta tieši valsts ieņēmuma dienesta acīs? Vai... Jā, protams, tāpēc, ka tas reitinga radītāji vien nozīmē, cik mēs bieži iesim pārbaudz, cik viņam vienkāršāk būs dabūt nodokļu atmaksas. Tas ir viena lieta, otra lieta. Izskatās, ka viņi jau sāks viens ar otru tā kā dalīties. A man ir tik, a tev ir cik. Jā. Un tā ir tā kā salīdzināšana. Un viņi atkal ir pozitīvā, tāda pozitīvā konkurence vienmēr palīdz attīstīties. Nu, jums ir vēl dati, piemēram, nodokļu nomaksas valsts budžetā, jums ir tas Excels, atceries, jums ir Excels, un šo neesam domājuši kaut kā arī varbūt kaut kur noautomatizēt, lai viņš parādās tur pat klāt EDS, jo baigi sarežģīti, nu es tev pateikšu, man izvilkt, zini, katru reizi, es domāju, ka daudzi vēl kārā tā, cik man ir nomaksas, kāds tad man ir reitings. Un... Jā, bet tā nodokļu nomaksas dati, tur ir viens no reitinga radītājiem, jūs arī varat redzēt, jūs esat zaļā, dzeltenā vai sarkanā zonā, ka jūs izskatāties pret pārējiem gan savā nozarē, gan kopumā. Tāpēc tas ir apzināti darīts, lai ir mazāk cipru, lai tā kā būtu tveramāks, lai tāds kīlietis atslēg... kīlietis, lai būtu tas kā fokus uz viņiem, bet mēs noteikti domājam un redzam dažādu veidu attīstības iespējas arī tam reitingam, jo saprotam, ka mūsu klienti viņu pa labu esam uzskatīt, tāds ir tāda pozitīva sadarbošanas, pozitīva ietekmēšana. Mums arī kā patīk, ka labāk runāt nekā sodīt, ja tas ir vienmēr vienkāršāk. Nu, tie uzņēmumi, kas redz, ka viņi nonākuši ir sarkanajā zonā, ko viņi dara pēc pieredzes biežāk? Viņi uzdod jautājumus, daži uzdod jautājumus, mēģina izprast, tad nākamā lieta, nu tā kā gluži psiholoģija noliekšana, tā nevar būt, un vēl vienā tāda taktika kā slēpšana, respektīvi varbūt arī kadreiz mēģina palūkt, lai valsts ieņem dienas tad nerāda un ka varbūt visi uzņēmumi darbinieki neredz, bet es domāju, ka nu, tā kā dažās nozarēs mēs tagad ļoti cīnāmies par darba spēka esamību, tas nozīmē, ka ja man kā darba devējiem nebūs pievilcīgi radītāji, tad es varu to darbinieku zaudēt un viņš vienkārši izvēlēties uz tādu ilgspējīgāku uzņēmumu aiziet. Līdz ar to tas vairs nav tikai jautājums, ko par jums domā valsts ieņem dienas, bet kā jūs izskatāties tirgu un es domāju, ka tomēr mūsu dati viņi tādi, nu, tā kā uzticami ar to, ka viņi ir savākti gan pa visam nozarēm, gan tomēr mēs strādājam ar analītiku vairāk kā, es teiktu, tur drīz jau būs 20 gadi un tur noteikti mēs šo to mākām arī saprast, izprast un izcelt, jo tur nav tā gluži tā vienkārši. Tu paņem divus ciprus, sadalīja un iedalīja vietu, tā cik, tur nav. Cik daudz darba ir aiz šiem šī viena grafika? Darbs pašlaik daudz, kur ir automatizēts un paliks ar vienu automatizētāks. Īstenībā ļoti liels darbs bija izveidot, izprast, kā to veidot, un tieši tie datu zinātnieki tur esot sēdējuši un domājuši,
kā parādīt, lai tas izskatās saprotami no vienas puses, bet no otras puses dziļi sarežģīti, bet no āras ļoti vienkārši. Tas ir tas mūsdienas izaicinājums, tāpēc, ka mums ļoti jācinās par mūsu lietotāju un nodokļu maksātāju uzmanību, un ja viņš pievērš mums kaut kādu uzmanību, tad baigi fēni, ka mēs ātri varam iedot signālu. Signāls, ka tu esi sarkans, signāls, ka tu esi zaļš. Signāls, ka esi dzeltens. Nu, tad varbūt padomā, vai tu dari to, vai nedari to. Tas, protams, jūsu lēmums, nodokļu maksātāja lēmums, bet mēs vienkārši gribam dot signālus, un lai viņš tad pats lēm, ko darīt. Cik datu zinātnieki jums strādā vispār vidē? Mums ir analitiska struktūra vienība, kurai pašlaik ap 30 cilvēkiem, bet tādiem... Nu, tādi datu zinātnieki, kā man te stāstīja, kur jau mēdz uzdot tāds jautājums, kur ne visu Latvijas zinātnieki vienmēr var uzreiz atbildēt, ir, ka tādi 5-8 jaunie cilvēki, kuriem acis deg un kuriem patīk tie cipari. Kāds ir viņiem? Viņi visi ir ap 30 vai zem 30. Daži no viņiem ir gluži tikko no augstskolas. Kādi jums ir vēl plāni, ko jūs vēl darīsiet? Mums ir tieši analītika. Ar analīzi noteikti mēs gribam tagad vairāk strādāt uz tādu proaktīvu vai pareģojušu analīzi, tad skatīties uz to, tā kā fokusēt savu darbību un strādāt tur, kur, piemēram, mēs varam iespējams ātrāk novērst nodokļu nemaksāšanas riskus, tiksim, tur, kur veidosies parādi, kur būs neatgūstāmi, dažādi veida tāds lietas, kur, nu, tā kā, ar to resursu, ko mums ir iedalījis valsts, maksimāli efektīvi savāk nodokļus un neļaut ekonomikai uzplaukt. Ir, tas ir kaut kāda paredzēta arī mākslīgā intelekta vai pagaidām tie ir algoritmiski risinājumi, kas ir paredzēti? Tā robeža starp mākslīgo intelektu un algoritmiskiem risinājumi, viņi ir tāda, nu, tā kā bišķiņ tāda enota, ja. Noteikti mēs arī strādājam ar... Nu, jau strādājam ar, un eksperimentējam ar dažādā veidiem modeļiem, kas, nu, tā kā varētu teikt, pilnvērtīgi mākslīgi intelekti, bet arī manā slaide bija pieminēts, piemēram, SPSS Rīgs, ko visi matemātiķi, modelētāji ļoti izmanto. Mēs arī viņu paņem pa labu esam, jo tas tā kā tāds viens no vadošiem Rīgiem, un tur tieši tur tas, tie cilvēki veido modeļu, skatās, kāds viņus atdevē, vērtē, pilnveido, jo tas ir, tur nav kā, jūs atverat grāmatu, paņemat koeficients un sanāk, tur tas ir darbs un izprašana un izzināšana. Un vēl viena lieta jāsaprot, kā arī ekonomikas un uzņēmēja darbības tāds landšafts, viņi visu laiku mainās, viņi nestāv uz vietas. Mm-hmm. Un tas vien nozīmē, ka tas, tā tur darba nebūs, nebūs nekad, ka viņa nebūs, viņa paliks tikai vairāk un kā viņu efektīvāk organizēt. Tas būs galvenais izaicinājums.